Pasaka par vērtiņu. Lasa Aleksandrs Kūlainis. Pirtnieks Ans stāvēja sutā kailas un rokas lauci acis un pieri, no kuras pilēja lielas sviedru lāses. Kādas skoteļi viņam bija priekšā un kailās sarkanās kājas koka tupelēs. Visu dienu viņš bija uzsītīgi beris un locījies, bet neviens viņam nekā nebija devis. Šodien, mīļais, man priekš tevis nekā nav. Paldies līdz nākošai reizei. Daši ķīrās no viņa kungi, kuriem viņš aptinis savus cietos stingros pirkstus mīkstām baltām putām, visu dienu godbīgi un uzmanīgi bija berzis muguru. Bet pirtnieks nežēlojās un gaidīja. Viņš zināja, ka šad un tad uz svētkiem, kad balts eņģelis stundām sal stārā un klauvē pie viscietākām sirdīm, līdz viņu ielaiž, arī viņu atcerēsies. Viņš bija pacietīgs un prata gaidīt, kad nesteigdamās atnāca viņa mazā laime, kura nopatiešām kājām staikāja gar nabagļaušu turvīm, izdalīdama savas mazās dāvaniņas. Viņa neviena nespēja apmaimot pilnīgi, visur tā atstāja robus. Bet viņa prata ļaudīm novērst acis no sava trūkuma un to brīdi padarīt gaišu. Pasniegdam adītu vilnas cepuri, viņa lika nabagamais prieka piemirst basās kājas. Pasniegdama siltu karašiņu, ka nav malkas, ko krās niekurināt. Vakarā pa krēslu viņa skatījās kailās netīrās istabās, kur bērni spiedās kopā no bailēm un augstumu tumšos kukšos skaktos, kā rācenīši rudenī priekš salnas nakts uz lauka. Bet ko bija viņai darīt? Viņa bija nabagļaužu laime. Un Dievs viņai mās bija devis. Un aizējotais sniedzās pakaļ daudz bālu roku, bet viņa varēja parādīt tikai tukšu priekšsautiņu. Nav vairāk, viņa teica, un purināja savas baltās villainis. Ja man pie drēbiem būs pielipis kāds labības grauds, tad viņš nokritīs. Un ja tur bija pieķērusies kāda sēkliņa no gaišā aizsaules dārza, tad pagalmā izauga zelta ābele vai gara pupa, pa kuras zariem var uzkāpt debesīs. Bet visbiežāk gan viņa pagriezusies pret pagraba logu, uz kura nebija ne priekškara, ne pusplaukuša zieda, pat ne nozeltēša puķa skāta vecā māla podā, no kura raudzījās tik pāris izmisušu acu, teica, otrais nākšu atkal. Viņa skatījās rūtī, kura bija melna kā tāpele, un smaidīja ar savu bālu uz seju, kā maiga mēnesiņas rīti miglā, kaut pašai sirds lūzais sāpē. Jā, viņa bija ļoti nelaimīga laime. Tur augšā viņai bija dots pārāk sīks mērs priekš nabaga ļaudīm, kur pietrūka, vajadzēja izlīdzēties ar smaidu, ar tukšu cerību, aiz kuras nebija nekā cita, kā tās pašas grūtās dienas, kuras pilistabās kā kūtras ūdenes pilis no caura jumta. Lēnām viņas sariešas pie griestiem, un tu dzirdi, kā pie kājām tev nokrīt netīrs pelēks piliens. Gaidīju, daudz gaidīju, daudz serēju, bet laime mani vīla, nabaga ļaužu cienieks siedāja. Bet ko laimē bija darīt, ka viņa nebija vairāk kā šis salais vilts? Viņa bija ļoti bēdīga, ka tai nebija ko dot. Tad viņa dienā nozuda mežu piezumā, klausījās, kā straziņš dzied un balodis dūdos savus caurās līgdas malas. Viņai vajadzēja redzēt pieticību un prieku, lai varētu vēl ticēt laimēju. Un viņa patiesi būtu atstājusies nomat un aizgājusi kalnā, vecā traiķunamā, kurais loga ir tik tumša seglis, tik garas ēnas un zeltainas mēnesis, kā vaska ritenis stāv pustumšā rūtī, tur tik labi būtu vērt garu atmiņu pavadienu. Bet viņa bija drusku burve mazā laime, un kad baltā devēja roka bija pārāk skupa un vērsa, tā griezās pie vecā rudača zemes gara, un tad dažreiz tiešām izdevās lietas, kādas atgadījās tikai vecos laikos. Paklausieties tik! Kad Ansis piegāja pie apsīļušā spoguļa, lai paskatītos savās sarkanajās acīs, viņš piepieši ieraudzīja spoguļu malas zaļu varu vērdiņu. Māma atarvien teica, kas labāks par urti, to paņem līdz, pirtnieks nodāvāja nevāz vērdiņu kabatā. Lai maz, bet laime, pirtnieks uz māja iedams domāja un aptausīja vērdiņu kulē.
Bet ko es darīt, ja satrast zeltgabalu tik lielu, kā tas mēnesis, viņš runāja pats ar sevi, skatītamies mēnesī, kas spoši napaļškājās pār tumšiem namjumtiem. Muļķens, mēnesis teica, tu jau sen man esi atradis, vai es tev nespīdu kā tīrākais zelts? Jī, tu spīdi gan, bet nesildi, bet ja man būtu zeltgabals tik liels kā tu, es gan zinu, ko darītu. Es uzseltu savai mātei siltu priežu istaviņu ar sarkanu skursteni uz jumta, tad pa vakariem viņai nebūtu jāsēt tumsā. Tur var ar lukturos degt augstas baltas sveces, kā mācītāja mājā, un nekad netrūktu sāls un maizes. Ko tu tur lielies ar savu zeltu? No vakar tu nāc vēl augšā, un tad paskaties tikai pa augsts rūti un aizlien pie savām zvaigznēm. Bet ko es šoklēju pārnes mājā? Tas domāja tālāk un gāja galvu noliecis gariem smagiem soļiem. Viņš apstājās pret maiznīca lielu kliņģeru uz durvīm, kura nosūbējušais līkums svāja zeltojies mēnesnīcā. Tur ar vienu par vietiņu var kaut ko dabūt. Viņš iegāja maiznīcā. Maiznieks pat labam kāpa augšā no cepļa pagraba ar brūnu kliņģerīšu pannu uz galvas. Cik maksā pirtnieks prasīja? Par vietiņu divi. Maiznieks atteica un izlaida kliņģerīšus uz galda. Viņi vēl skrēdāja, knikšķēdam un par viņiem vēl bašoja kāsnes dveice. Ans paņēma divas un uzlika vētiņu uz galda. Iedams viņš vienu sāka ēst, viņš bija ļoti izsalds. Bet, kad viņš ar to bija galā, viņam vēl stiprāk sagribēties ēst, un otrs kliņģerītis tik silts gulēja kavatā un čukstēja, apēdi man, apēdi. Nevaru, es nesu tev mātei. Nu, nolauz tik radziņu, mātei jau vēl paliks. Ans bāz roku kabatā un nolauz radziņu. Bet kliņģerītis silts pierās klāt un čukstēja. Nu, ņem vēl pusi. Ko tu niekojies? Es jau nemaz neesmu tik mazs. Ans nolauz napēd vēl vienu pusi. Bet tad viņš domāja, kas nu ies ar pusi kliņģeru mājā. Un māte jau nemaz negaida un nezina, ka es dabūju vērtiņu. Un ans sapēd palieku. Tad tikai viņš saprat, kāpēc abas kliņģerus un ka nu jāiet uz māju tukšām rokām. Ak, vēlns būtu man vēl bijis vērtiņš, ans iesaucās un meklē kavatās. Un to brīnumu tur tiešām bija vēl vesels vērtiņš. Vai tik tas nav laimes vērtiņš, kurš vienmēr paliek kabatā, izdod cik gribi, ans teica, un vērtīgi pats sev pameta acīm. Ies izmēģinās. Viņš gāja atpakaļ uz maiznīcas, paņēma vēl divas kliņģerīšas un nolika vērtiņu uz galdu. Palūkoja kavatā, vērtiņš kā bijis. Aha, nu man ir skola rokā, ans priecīgs domāja, un ņēma kliņģerīšu spāru pa pārai, maksādams pa vērtiņam, kamēr galds bija tukšs. Špiebāz ar tiem pilnas kulis piesēja lakat un gāja laimīgs uz māju. Māte, nu mēs nekad vairs nesēdīsim vakarā bez maizes. Es atradu laimes vērtiņu, ans teica, plānāts savā tumšā kaktā, no kura mēnesnīcā pacēlās ņem pretī mātas baltā kalva. Viņš noliktāja nastu klēpī un izstāstīja visu, kas bija gadījies. Kur tad šis ir, māte prasīja? Vai kāds zaļš, kā zemē gulējis, viņa teica, un pacēla vērtiņu savos tumšajos, sarēpējušos pirkstos pie pašām acīm. Saka jau, saka, ka katra laimes ot zemē aprakta, kas protot tas atrodot. Tev jau dēls viņa patiek apus rokās, glabā labi, kas tādu dabūtā mūžam pietiek. Un ans vēl ilgi vakarā stāvēja pie loga grozidams pirkstos brīnišķo vērtiņu. Otrā dienā viņš apvilka zaļo svēdienu uz kanzolu un izgāja pastaigāties. Viņš skatījās uz namiem un pārdotu durvīs izskatām precēm, uz mantām, ko ormeņu ved savos vezmos, it kā tas viss viņam piederētu. Tur ielā cēli jaunu nāmu. Strātnieks noliecies krāvi ķieģeļus nestavās. Ko maksā ķieģeļus, ans prasīja lukodmies darbā? Vēdiņu, ka vēlā strādnieks jokoja. Un ans es nogāju ķieģeļu ceplī, kur zemē ieraktas zvērojas sarkanas krāsnis un visapkārt bija augstas ķieģeļu grēdus. Pār viņām vizēja kā rožaini pelni, kā putekļi no sakaltušām rožu lapām. No šiem ķieģeļiem kraut augstas sienas pret vakara sauli, tas būtu jauki. Un ans es prasīju ķieģeļniekam, vai viņš ir ar mieru saņemt naudu par ķieģeļiem vēdiņos.
Par ko vēdiņos? Es no vari ķieģeļus netais. Eju uz tirgu, tur ir mainītavu diezgan. Tur tu varīs mainīt savus vēdiņus zeltā un sudrabā, ķieģeļnieks atbildēja. Jānis no Kaunies aizgāja. Mažā rītā viņš devās uz tirgu un ieņēma vietu pie naudas mīja galda. Viņš lika un skaitīja vēdiņu pēc vēdiņa un pirka zeltu un sudrabu. Viņš stāja tur katru dienu, noliecies par naudas čupu, kā pieaudzis pie galda. Viņš mīja savu laimi zeltā un sudrabā. Viņš gribēja būt kungs par šo pilsētu, kungs pār ielām, kur bija staigājis pie malas spiezdamies, sarāvies savās lupatās, kā navāk pirknieks. Visos pilsētas stūros viņam cēla namus. Mūrnieku mūrēja un pacēlās līdz raugošo namu ar vien augstāk debesīs. Lielās sēru un gaišs skanēja akmeņkaļu kalti, galvnieki drāza garas zelta skaidrs, zāģi elsoja, darba un dzīvības priekā bija pilni visi stūri. Tikpat saimnieks sēdēja, noliecies pār naudas čupu, un viņa pierēja pamazām ievilkās divas cietas sausas grumbas. Viņam nebija laika pacelt acis, i katrs svabats mirklis maksāja vērtiņu, un kas gan bija ko redzēt? Visi šie nāmi, šīs teltis, viss šis tirgus bija tā netīra naudas čupā, kas gulēja viņam priekšā. Par to varēja visu nopirkt. Saule gan nebija pērkama, bet viņā jau varēja sildīties katrs suns, kas izlaidies gulēja pie vārtiem. Reiziem pie viņa atnāca mātus, pieķīši atspiedusies, un viņš tajā ātri iespieda rokā vērdiņu. Nav vaļas, es dodu, kas tev vajadzīgs, bet ko mēs daudz runāsim, katrs vārds man maksā vērdiņu. Un māte gāja atpakaļ uz savu tumšo kaktu, kur vēja lodāja pa izripušiem pakšiem un lietus pilēja no sārā jumta. Reiz dēls viņai bija solījis siltu priežu istabiņu, bet vai nu viņam bija vaļas tagad par to domāt? Un jaunās namos, ko viņš cēlā, bija tik dārgi dzīvokļi, vai tur piederēja būt tik vecam un prastam cilvēkam. Viņa nespēja saprast dēla, bet ticēja viņam un bija uz viņu lepna. Viņas dēls bija tik bagāts un varens, vai vēl lielāku laimu vecumdienās arī piedzīvot. Bet, kad vakaros gar logu smagiem soļiem strādnieki nāca no darba mājā, viņa palika nemierīga un domāja, cik labi bija toreiz, kad Ansis pārnācis vakarā, noliedz galviņai kleipi un izsildēja savas bēdas. Tad viņam nebija nekā vairāk kā šīs bēdas, bet šais bēdās bija viņa sirds. Tā pagāja daudz gadu. Ansim piederēja jau pus pilsētas, un visi viņu sauc par bagātu Ansi. Viņa namos bija jaužu kā šūnās bišu. Bez ikdienas raisēm un nelaimēm viņa sakrāja vēl šais akmeņu šūnās daudz draudzības un mīlestības, kā salda medus. Tik bagātam Ansim nebija drauga, izņemot vērdiņu, kurš no lielas lietošanas bija novērs sārds. Māte bija mirusi, un viņš nemeklēja vairs cilvēka. Draugi paņēma tik laiku. Agri vai vēlu viņš sēdēja noliecies par naudas čupu. Viņam bija izaugusi gara sīrma bārda, un viņa pirksti kā kukaiņa drevēdami rāpoja pa zeltu un sudrabu gabaliem. Bet kā koks, kas stāvējas taisni nolīgst reiz, kad sēdētam izžūsi, tā bagātais Ansis, kas vēl nebija redzēts, karās svētdienā ieslēdza savus vētiņus dzels pagrabā, un izgājies pilsētas pastaigāties. Laiks bija jauks, jaudis gāja jautros baros ar draugiem, sievām un bērniem, samīlējušies staigājas sadūšies rokās. Bagātais Ansis vien īgni novērsās no ļaudīm, jo kā gan tik bagāts un varens kungs ieskopā ar visiem. Viņa vienīgais draugs gulētam kavatā, un viņa domas pastāvīgi grozījās ap to, kā zeltkājēnas bites ap asins sarkanu ziedu. Bagātais Ansis nogriezās pa sānu ceļu un nonāca skaistā gravā, un atrada tur vien to ļavot zem ziediem nosnigušu ievas cera, kurš lēnā vējā nomet pa pārslē garā zālē. Viņš noslaucīja pieri un nolaidās pie avotu zemē. Zili un dzelteni tauliņi laidās no ziedu uz ziedu, paši kā vēja atrauti ziedi. Visapkārt sīts un dzibēja brūni, zili un zeltaina kukainīši, zāle uz leju kustināja klusas sīkas ūdenes traumas, kā mirdzoši sudra vaguliņi, kuri nemīrīgi lodāja gar viņas saknēm. Bagātais Ansis nolika cepru un spieķu un vējš uzpūt uz viņa pieres patīkamu miera sajūtu.
Nē, te tiešām skaisti, viņš teica, un nolieties lūkojas avotā. No skaidrā ūdeņa tam raudzies pretī barga veča seja. Jā, tā bija viņa paša, bagāta anša seja. Tā viņam ar vien bija labi patikusi. Viņš izvilka no gabata slaimīgo vērdiņu un smaidīdams rādīja to savai bildei ūdenī. Un atspīdams smaidīja viņam pretī un rādīja sarkanu varu vērdiņu, koš asi kvēloja zavota mierīgā zaļganā līmeņa. Bagātais Ants nekad vēl nebija bijis tik tū laimē kā šī brīdī, bet taisni šī brīdī vērdiņš izkritiem no rokām un ievērās ūdenī. Un avota dibenā uz baltā mutuļa, kas nerimstoši nāca no zemes augšā, šobrīd mēs pacēlās sarkans vēlniņš un smietamies izplēt rokas. Uz redzēšanos Ansi, viņš locītamies smējās, un viņa vārdi nāca no avota dibenā augšā kā sarkani burbuļi. Nu es esmu tīrs, un tu vari iet? Man vairs te viss nevajaga. Viss, kas man bija virsū, nu ir pie tavām rokām. Redz, kādu tu man esi noberzis sārtu. He, tu gan domāji, kad bija kungs? Kungs bija es. Tu mazgāji man muguru. Es zinu, Ansi, tu sapņo reiz par lielu un laimīgu dzīvi, bet ko tu darī? Ko tu darī? Visu mūžu tu berzi nabaga vēlniņu. Tu gribēji būt kungs, bet bija un palika tikai pirtnieks, pirtnieks. Avots mutuļoņš šņāca, un Ansis bailēts drebēdams atrāvus seju. Bet vēlniņš sārts un jauns atgriezās Elles liesmās. Ansis izplēt rokas un gribēja skriet viņam pakaļ, bet viņam priekšā bija tikai sajaukts avots, no kura nāca baiga sēra smaka. Kad bagātais Ansis lēni vilkās uz māju, tam ausīs skanēja, it kā viņš būtu ar tukšu vidu. Tā nobeidz viņš savu dzīvi ar tukšumu krūtīs. Viņa sirdi vairs neatrada jauna mīlestība, un pirkstus, kuri bija radoši tikai raust, vairs nespēja atliekt saldā devēju vara. Kad Ansis bija aizgājis, ielu krums sakustējās, un viņa vietā parādījās pati laime savās baltās villainēs. Viņa piegāja pie avota, krūdenis atkal bija maiks un zaļš kā zāle un noliecās par to. Klusa, pelēka asariņa iekrita skaidrā ūdenī. Un ūdens no tā laika avota tapa rūkts. Bet laime nozūda atkal mežu dzījumā. Un zvejnieks cilādams vakarā tukšo tarbu un arājas laucīdams sviedrus grūtās vagas galā nopūtās, Dievs viens zin, kur mana laime palikusi, kā ūdenī iekritusi. Bet laime domāja, cik labi būt tur kalnā, klusā mājā, kur logā raugās mīļš, apaļš, vaska mēnestiņš, tur krēslā būtu tik labi vērt garo skumju pavedienu.